maskē būt Batmanam. Paldies, esmu super piesārcis zem maskas. Batman! Prego! Paldies, Batman! Yeah. Varu tikai iedomāties, kā viņš dodas mājās, lai spinētu uzvaru līdz rītam. Draugu pulkā ar jogas biksīšu reklamētājām. Čau, dator! Esmu mājās! Mājās! One is the loneliest number that you'll ever do. Tas Saimnieks Brūss, visvairāk jums bail no... Čūskām? Nē. Klauniem? Nē. No atkal atgriešanās ģimenē. Nieki, nu man bail no čūsku klauniem, jo tu šādu domu ieliki man galvā. Sir, jums jāuzņemas atbildība par savu dzīvi un jāsāk audzināt tas bārenis, ko adoptējāt. Man likās, ka tas ir joks. Labdien, slepenā kamerā! We built this city! Ko? Batmana ala! Vai dieviņ, vai dieviņ! Skatā ir Batmana! Neaizstiec to! Bet Cepelīns! Tu arī neaizstiec! Batkajaks! Nē! Man iedos tērpu! Man patīk, bet bikses gan ir nedaudz ciešas! Man ir ideja! Ir! Jau labāk! Es labprāt ieskatītos tavās acīs! Čau, Batman! Nekad! Nāc noķer savu dižāko naidnieku! Supermens ir mans dižākais naidnieks! Supermens nav ļaunais zēns! Tad es saku, manu sitiena nav tikai ļauno zēnu! Es te sitos ar visādiem tēliem! Man patīk sisties visā! Sveiki, esmu Barbara Gordona, jaunā policijas komisāra! Mans sapnis ir apvienot policijas spēkus! Vienā komandā ar Batmanu! Ko? Vai tas nebūtu labāk? Man ir iebies viss, ko teicāt! Aktivizējiet būvēšanas režīmu. Man vajag ākoni, man vajag makaronus. Jā, mums izdevās. Ļoti forši, ne? Kāpēc jūs uzbūvējāt šo dompi ar vienu krēslu? Kad nesen pārbaudīju, man bija tikai viens dibens. Aiziet, sakausim Džokeri. Mums būs ģimenes brauciens, es arī varu uzvilkt savu tērpu. Nu, par laimi tu aizmirsi tērpu. Nē, te pat zem drēbēm. Tev piestāv.